Šis ir dziesmu svētku gads, turklāt ne tikai cilvēkiem, bet arī kādiem īpašiem kukaiņiem. Siguldā pļavā norisinājās pirmie sienāžu un siseņu dziesmu svētki. Tajos varēja uzzināt vairāk par taisnspārņu sugām, to īpatnībām un arī noklausīties kādu dziesmu. Stāsta Miks Kuncevičs. Tāda ir siseņu dziesma, kas Latvijā dzirdama vasarā gandrīz ikvienā pļavā. Ideja par sienāžu dziesmu svētkiem dzīme gada sākumā, bet augusts izvēlēts, jo tieši tad sienāžu un citi taisnspārņi ir visaktīvākie. Jo sienāži kopš bērnības pazīsti gandrīz ikviens caur pasakām, caur tautas dziesmām un caur dziesmām. Nu, tad tie sienāži tādi viegli saprotamie kukainīši, lai mācītos pa taisnspārņiem. Siguldas balonpļauja ir daudzveidīga augvalsts ziņā, un tas rada labvēlīgus apstākļus dažādām taisnspārņu sugām. Latvijā ir 43 sugas, bet pētniece Rūta Starka stāsta, ka pēdējos gados sugu skaits Latvijā palielinās. Visvairāk taisnspārņus Latvijā apdraud kūlus dedzināšana, kad pļavā tiek izdēts oliņas, un tas nodara lielu postu, jo sienāži ir svarīga ekosistēmas daļa. Taisnspārņi var būt noderīgi cilvēkam, nu, teiksim, lielie sienāži dārzā var nedaudz pakontrolēt kādus mazākus kukaiņus, kas varbūt var uzbrukt mūsu dārzā ilgi lolotajiem nu, dārziņiem, piemēram. Ja. Sanākušie apmeklētāji stāsta, ka šāda pasākuma noteikti ir ne tikai izglītojuša, bet arī laba izklaide. Šodien, kur man te jau nodarbībām, kur man jau tur pāris iekšā, kur ir saķerti, tā kā es gribu vairāk uzzināt par to, kas mums apkārt dzīvo. Un paklausīties, kā siseņi runā un kā viņi dzīvo un lec. Bērni visu vasaru ķer gan sienāžus, gan citus kukaiņus, tauriņus, un tāpēc man likās, ka ļoti noderīgi viņiem būtu arī uzzināt kaut ko vairāk un saprast, kurš tad ir sienās, kurš sisenis, kurš skaļāk dzied, kurš klusāk dzied. Un kā tad viņi vispār to skaņu rada? Tā kā mēs dzīvojam ikdienā Āfrikā, un mums tur ir cikādas, kas rada ļoti, ļoti apdulinošu skaņu, kas principā varētu būt arī, man liekas, ka mokurīgs, tad mēs nācām skatīties sienāžus, lai uzzinātu, kāda viņiem atšķirība no cikādēm. Bet, nu jā, Āfrikā mēs sienāžus cepam un ēdam. Nu, bērni, es nē. Bet bērni, jā, jo tur ir tāda stingra lielāka pēc izmēra. Pasākuma noslēgumā notiks sienāžu un siseņu dziesmu klausīšanās, taču gala dziesmu pārtrauc negaiss. Miks Kuncevičs, Latvijas televīzija.